Nākamā pietura – pagrieziens uz slimnīcu. Nākamā pietura – Grīzupes iela. Nākamā pietura – Kārklu iela. Nākamā pietura – 14. novembra bulvāris.
Nākamā pietura – bērnu dārs. Nākamā pietura – Talsu iela. Nākamā pietura – Mežmalas iela. Nākamā pietura – Tosmare.
nākamā pietura – Laboratorijas iela. Nākamā pietura – Lazaretes iela. Nākamā pietura – pagrieziens uz Pulkveža Brieža ielu. Pietura – Ziemeļu
jūras laukums. Galapunkts. Lūdzu, izkāpiet. Paldies par braucienu!